Fotogrāfijas, ieroču gabali, smilšu maisi, dokumenti un pat Krievijas karavīru pases. Tas viss vienkops koncentrējas vienā no Hersonas vēstures muzeja filiāles telpām. Tā ir ekspozīcija, ko aplūkot smagi un vienlaikus ļoti nepieciešami, jo tā precīzi un pat dienām atklāja laiku, kad Hersona bija Krievijas armijas okupācijā un kad tika atbrīvota. Mūsu vietējie cilvēki sākumā kaut kā paši centās stāties pretī. Nebija jau nekādu ieroču, tikai šāds, piemēram, ar degmaisījumu pildīts pudeles, ko sauc par Molotov kokteiļiem. Un lūk, ar šādiem ieročiem viņam uzbruka ienaidnieks. Pārspēks bija liels, un teju mēnesi pēc kara sākuma Krievijas armija okupēja Hersonu. Fotogrāfijās redzami pirmie postījumi, sagrauti tilti, mājas, visur zēburti agresoru pazīšanās zīme, apjukums un nabadzība. Pārņēmuši pilsētu, okupanti steidzās sarīko tā saukto referendumu par pievienošanos Krievijai, dalījuši propagandas presi. Lūk dokuments par referendumu un paskatieties, kā cilvēki bija reaģējuši. Uz biļetēna uzrakstījuši necenzētus vārdus. Varat iedomāties, Krieviju sūta tur un tur. Lūk tāda reakcija uz šo balsošanu. Pēc gandrīz gadu ilgas okupācijas Hersonā ienāca Ukrainas bruņotie spēki un padzina Krievijas armiju no Dņepras upes labā krasta, tiesa pilsētas otra daļa joprojām ir zem okupantu sloga. Bet emocijas, kādas pārņēma iedzīvotājs ieraugot savus karavīrus, nebija aprakstāmas Olhaceras. 2022. Gada 11. Novembrī Hersona atbrīvoja, un redzēt, kāds prieks bija cilvēku acīs. Cilvēki bija laimīgi, raudāja, es pati arī. Bet laikā, kad daļa Hersonas ir atbrīvota, bet otra joprojām okupācijā, pilsēta ir piedzīvojusi plūdus pēc Kahovkas dāmju pāraušanas un joprojām ir nemitīgās apšaudēs. Šis ir tas, kas katru dienu lido uz mūsu Hersonu, ko katru dienu redzam pie savām kājām. Bet dzīve turpinās. Dzimst bērni, ir mīlestība un arī prieks. Tā ir mūsu nākotne. Hersonas izstādē vienā stūrī ir arī lietas, kas palikušas no ienaidnieka armijas. Drēbes, zābaki, ķiveres ar zēburtiem, pārtikas pakas un pat pases ar cilvēku sejām un uzvārdiem. To mēs nedrīkstam aizmirst, saka Oha. Tas viss ir vērtīgi pierādījumi. Pagaidām ekspozīcija drošības dēļ vēl nav atvērta ikdienas apmeklētājiem, bet tieši tādēļ muzeja vadītāji to vēlas aizvest uz ārzemēm, arī Latvijai iespējams. Bet vēl vairāk uz tām zemēm, kas vēl apšāba Krievijas patieso dabu un vienlaikus, lai parādītu cilvēku spēku, stāvēt pretī un arī uzvarēt. Inna Strazdiņa, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Hersonas, Ukrainā.